Re! Viss ēters ir te! Jūrmalā Dubultos plānota jaunas biomasas katlmājas būvniecība un līgumcena ir vairāk nekā 5 miljoni eiro. Tā ir ievērojami lielāka nekā sākotnēji paredzētā 3 miljoni eiro. Ne Jūrmalas doma, ne katlmājas pasūtītājs pašvaldības uzņēmums Jūrmalas siltums nevar paskaidrot, kāpēc līgums ticis sadārdzināts. Plašāk Iļis Kozins sižetā. Situācijā, kad iedzīvotāji saņem lielus apkuras rēķinus, pašvaldības domā, kā tos samazināt. Arī Jūrmalā, teritorijā manais muguras, plānots būvēt jaunu biomasas katlu māju. Taču dažiem pilsētas domniekiem radušās bažas, ka iepirkums ir nepamatoti sadārdzināts. Iepirkuma vietā tika izsludināta saruna procedūra. Paredzamā līgumcena bija 3 miljoni eiro. Pašvaldībai pilnībā piedarošais siltuma uzņēmums Jūrmalas siltums līgumu noslēdza ar pilnsabiedrību MMG par vairāk nekā 5 miljoniem eiro. Jūrmalas domas deputāts un Jūrmalas aizsardzības biedrības valdes loceklis Uldis Kronblūms norāda, ka katlumājas projekts iespējams ir nepamatoti sadārdzināts. Izmaksas beigu beigās būšot jāsad siltuma lietotājiem, jo dārgāka katlumāja, jo lielāki būšot maksājumi nākotnē. Es publiskajā telpā atradu ziņas par iepriekš uzbūvētu katlumāju Valmierā, kur faktiski rēķinot uz 1 megavatu jaudas, ja, dubultos izmaksas ir divreiz lielākas. Ja, un to nevar norakstīt uz kaut kādu cenu kāpumu vai vēl kaut ko. Projektam ir Eiropas Savienības finansējums, kopumā 1,2 miljoni no visas summas, pārējais ir uzņēmuma līdzekļi. Sarunu procedūrā piedalījās 6 pretendenti, 4 no viņiem nekvalificējās līguma prasībām. Tātad Jūrmalas siltumam bija jāizvēlas viens no 2 pretendentiem. Otra pretendenta piedāvājums esot bijis vēl dārgāks. Es nevaru jums atbildēt, kāpēc ir sadārdzinājums. Mēs faktiski iepirkuma rezultātā iegūmām šādu cenu. Process paredz piedāvājumu iesniegšanu. Tātad šī cena tiek iesniegta un tad pasūtītājs domā, ko tālāk darīt. Mēs nejautājām, kāpēc cena ir tāda. Konkrētas atbildes nesniedz arī Jūrmalas dome. Tās izpildu direktors Edgars Stobovs rakstiskā atbildē norāda, ka tika izvēlēts tehniskajām prasībām atbilstošs uzņēmums, kas piedāvāja zemāko cenu. Būvnieks, pilnsabiedrība MMG, no intervijas atteicās. Ilja Kozins, Olofs Peršivits, Latvijas Televīzija.